Vairāk nekā 10 gadus Latvijas muitas amatpersonas cer saņemt izdienas pensiju. Protestējot pret to, ka valdība to neplāno, nākamnedēļ pieteikts brīdinājums streiks. Tas varētu ietekmēt rindu garumu uz Eiropas Savienības ārējām robežām. Vairāk stāsta Sabīne Bērziņa. Nākamās nedēļas otrajā pusē no 27. Līdz 30. septembrim cilvēkiem varētu nākties gaidīt garākā rindā, lai šķērsotu Krievijas vai Baltkrievijas robežu. Daļa muitas darbinieku plāno streikot, protestējot pret to, ka valdība jau kopš 2004. Gada vilcinājusies dot skaidru atbildi par izdienas pensijām. Neatkarīgās muitnieku arotbiedrības pārstāvis to saist ar valsts drošības jautājumu. Šobrīd esošajā situācijā mēs nekādā gadījumā nedrīkstam pieļaut kaut ko tādu, ka tie, kas ir saistīti ar ārējās robežas drošību, sajustos, ka valsts par viņiem nerūpējās. Mazuls uzsver, ka izdienas pensijas ir atbalsts darbiniekiem, kas ilgstoši fiziski strādājuši, kā arī pretkorupcijas pasākums un atlīdzību par neadekvātu atalgojumu. Ik pa laikam šī ideja tiek aktualizēta, tomēr Finanšu ministrija ir nelokāma. Izdienas pensiju saņēmēju loku paplašināt neplāno. Izdienas pensiju politikas sākotnē izvirzītais mērķis ir garantēt sociālo nodrošinājumu tajās profesijās, amatos vai dienestos strādājošiem, kuri pēc noteikta laika nostrādāšanas nevar turpināt darbu profesionālo iemeņu zuduma vai sociālās bīstamības dēļ. Tomēr 71% izdienas pensiju saņēmēju turpina strādāt arī pēc šīs pensijas piešķiršanas, tostarp savā līdzšinējā profesijā. Tādējādi zūd izdienas pensijas pamatjēga nodrošināt darba nespējīgos. Šī gada aprīlī valsts kontrole savā ziņojumā norāda, ka šobrīd nepieciešams pilnībā apturēt jaunu likumprojektu virzīšanu, kas paplašinātu izdienas pensiju saņēmēju loku. Valsts kontrole revīzijā secinājusi, ka jau tagad izdienas pensijas saņēmēju loks ir plašs un nav skaidru kritēriju, kas noteiktu kam, kāpēc un no kāda vecuma atbalsts pienākas. Tas vienmēr ir bijis pārsvarā politisks lēmums. Tad jums ir jājautā politiķiem, kāpēc viņi ir uzskatījuši, ka knāba lietvedes ir tiesīgs saņemt izdienas pensiju, bet kāpēc muitnieks nav tiesīgs saņemt izdienas pensiju. Valsts kontrolē savā revīzijā nav vērsusies ne pret vienu institūciju vai ne pret vienu profesiju, kura pretendē vai saņem izdienas pensijas. Mēs runājam par to, ka mums nav vienotas un caurskatāmas politikas valstī un arī nav skaidrs, kā mēs ilgtermiņā šo sistēmu varēsim finansēt. Valsts kontrolas ieskatā labāks kompensējošs mehānisms būtu iemaksas darbinieku trešajā pensiju līmenī. Sabīne Bērziņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.